Pētījumu par Ukrainas iedzīvotājiem un to vajadzībām Latvijā veicēja uzsver, ka dati par to, cik daudz Ukraiņu Latvijā dzīvo, atšķiras. Šā gada sākumā pagaidu aizsardzības status piešķirts vairāk nekā 43 tūkstošiem cilvēku no Ukrainas. Bet Centrālā statistikas pārvalde pēc dažādiem datu reģistriem norāda, ka šeit uzturas apmēram 26 tūkstoši Ukraiņu. Pētījums liecina, ka daudzās jomās viņi saskaras ar tādām pašām problēmām kā citi Latvijas iedzīvotāji. Taču ir problēmas, kas iezīmētas tieši specifiski viņiem. Atbalsta trūkums bērniem, valodas problēmas un arī diskriminācija. 50% mums atbildēja, ka vismaz vienu reizi viņi jutušies apdraudēti šeit savas piederības Ukrainai dēļ. Tāpat arī par diskrimināciju runājot, tas ir diezgan izplatīts mājokļu jomā un sociālajos tīklos. Pētījumā atzīmēts, ka Latvijā uzturas 50% ģimenes no Ukrainas, kurās ir vismaz viens skolas vecuma bērns. Aptuveni puse no ukraiņu bēgļu bērniem Latvijā neapmeklē skolas klātienē. Kā stāsta Ukrainas civiliedzīvotāju kopienas Latvijā pārstāve, tas ir gan socializācijas trūkums, gan vienauģa negatīvās attieksmes dēļ, kā arī nepietiekamo latviešu valodas zināšanu dēļ. Lielākā daļa cilvēku un bērnu Latvijā nokļuva pēc Krievijas pilna mēroga uzbrukuma Ukrainai, un viņiem ir psiholoģiskas problēmas, viņiem ir bail no visa. Bērni skolā nevar saprast, ko skolotājs viņiem saka un ko apkārtējie vēlas. Viņi nesaprot, kas notiek un kur viņi atrodas, tāpēc viņi atrod vieglāku variantu. Un vieglāks variants ir mācīšanās attālināti. Taču ko darīt, lai ukraiņus integrētu Latvijas sabiedrībā arvien vairāk? Kā stāsta biedrības gribu palīdzēt bēgļiem valdes locekle, ir nepareizi pielīdzināt visus vienādi. Tas, kā karš ar viņus traumējis, arī tam ir ļoti būtiska nozīme. Un ir jāsaprot, ka cilvēki ne visi, vai patiesībā lielākā daļa, kas šeit ierodas, nevar uzreiz ar pilnu atdevi iesaistīties nodarbinātības tirgu. Līdz ar to mums ir jādomā par šiem atbalsta mehānismiem visplašākajā izpratnē. Pētījumā piedalījās vairāk nekā 450 dalībnieku. Un tas ir veikts ar mērķi, lai turpmākajos gados ziņas par Ukrainas civiliedzīvotājiem būtu viegli identificējamas un uzkrājamas. Aleksandrs Traumi, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.